Burtiski vakar aizvakar izskanēja no Jāra Grīnberga tāda informācija, ka viņš uzslavēja viņu pats sevi, savas kompaņons par to, ka viņi jau gadiem ilgi esot vērsušies pie vadošās partijas ar lūgumu izveidot pilsētā velocelīgs. Un lūk, nu beidzot, un tad, kad viņi bija tur pie teikšanas ir neklausījuši, jūs neesat ieklausījušies viņa teiktie tagad. Nu, tas ir noticis, viņam ir prieks, ka šī te vadošā partija ir sadzirdējis viņu lūgumu un veloceli Ventspilī beidzot ir tapuši. Ilgasiet lūdzu pēc skaidrību, kā tapa Ventspilī veloceli. Un Jāram Grīnbergam mums ir jāiet pateikt paldies. Jā, jā, lai sveiciens Ojāram. Grīnbergam ar īso i, kur pieteikumā, kā es sapratu, uz vēlēšanā bija ierakstījuši paši garo, un tad nevar atrast vairs. Tā epopeja ar to tiesvedību neko nav iemācījis, kur es tā ar lielu blīkši vinnēju vai ne, smagos noziegumos attaisnotais. Jā, pa vēlo celiņiem tas stāsts ļoti vienkārši. Mēs veloceliņus nesākām būvēt, bet gaidījām, kad būs pieejama Eiropas struktūra fonda nauda. Un iepriekšējā plānošanas periodā bija aktivitāte, kur veloceliņiem bija paredzēta nauda, tur tika sadarītas kvotas, un mēs savu kvotu pilnībā izņēmām un vēl paņēmām pa virsu, jo kādi tur nevarēja nofinansēt līdz vai kas tur bija kaut kāds problēmas. Un līdz ar to mēs ļoti strauji sākām būvēt velo celiņas, man liekas, ka tie ir kaut kādi 5 gadi atpakaļ. Nu un, protams, šajā īsajā laikā uzbūvēt 50 km. Tāda dinamika vairs, protams, nebūs. Jā, nebūs atsevišķa programma. Bet vienlaicīgi mēs veloceliņus būvējam, pirmkārt piesaistot Eiropas naudu, tad visur, kur mēs rekonstruējam ielas, tur veloceliņš ir paredzēts. Pirmkārt. Otrkārt, mēs būvējam, piemēram, Tausu ielā, lai savienotu pārmentā loģisku tādu cilpu. Tur mēs būvējam šogad. Tad par Eiropas naudu mēs būvējam gar Bušnieku ezeru, no laivbās līdz Tausu ielai. Arī par Eiropas naudu. Nu, ne visa, bet nu, lielākā daļa naudas. Nu, un, protams, robežielā tur tiks būvēt ievads pilsētā no Piltenes puses. Tur ļoti liels projekts, 6 miljoni. Mēs nevarējām pie tās ķerties klāt, jo tur visi jāizņem ārā, visa tā grunts, un pilnīgi no jauna jāuztais. Tur arī būs vēl oceliņš. Ja? Nu tā lieta. Tā kā, un arī vēl citās vietās, bet nu, tas nebūs milzīgi apjomi. Jo, ticat man, bez veloceliņiem ir arī citas vajadzības pilsētas attiestībā. Bet ja kāds grib lielīties, ka viņš bija tas, kas nesa to baļķi kopā ar Ļeņinu, nav jautājumu. Svarīgi, ka ir uzbūvēts. Ja kādam grib palielīties, lai lielās, man no tā nevienam sliktums nav. Jo svarīgs ir, ka tie veloceliņi ir pilsētā. Ja. Kaut gan, ja Ojāram pajautātu Grīnbergam vai Ģirtam Valdim Kristovskam, nu, varbūt tomēr parādot savu priekšlikumu, kad viņš ienācis ir. Tad viņi tādu priekšlikumu nav iesnieguši līdz šai Baltai dienai. Bet pieņemsim, ka viņi to iesniedza domās. Mēs tās domas no kosmosa saņēmām, atšifrējām un realizējām. Kāda tam nozīme, kā saņem informāciju, pareizi? Kopā ar saules starojumu.